Re, viss ēters ir te! Uzskatāms piemērs tam, cik maz Rietumeiropas sabiedrība izprot mūsu sāpīgākās vēstures lapuses. Apdraudēta Beļģijā uzstādītā pieminekļa latviešu leģionāriem tālākā atrašanās vieta. Vietējā pašvaldība saņēmusi rekomendāciju šo objektu novākt vai pārvietot uz citu vietu un plašāk stāsta Ģirds Virbulis. Orķestris, gājiens, mūzika tik svinīgi 2018. Gada septembrī Beļģijas pilsētiņā Zedelgemā tika atklāts piemineklis Latvijas stāvstrops brīvībai. Tas veltīts 12,000 latviešu leģionāru, kas pēc otrā pasaules kara bija ieslodzīti nometnē pie Zedelgemas. Svinīgajā atklāšanā piedalījās nevien Latvijas amatpersonas, bet arī Zedelgemas pašvaldības pārstāvi, kas arī ir šī pieminekļa izveides iniciatori. Pagājuši tikai 3 gadi, un šodien tā pati Zedelgemas pašvaldība meklē iespējas atbrīvoties no šī pieminekļa, jo tas izpelnījies kreisi orientēti beļģu vēstures aktīvistu un politiķu pārmetumu par nacisma glorificēšanu. Lai izvērtētu situāciju, vispirms pašvaldība sasauca vēstures ekspertu simpoziju. Tajā pieaicināti dažādu valstu pārstāvji no Latvijas Didzis Bērziņš un Mārtiņš Kaprāns. Taču viņiem neizdevās nosargāt pieminekļa saglabāšanu līdzinējā vietā. Ekspertu grupa savā ziņojumā rekomendē pašvaldībai novākt pieminekli un atrast tam kādu citu vietu. Rietuma Eiropas vēsturniekiem acīm redzami bija izteikti miglains priekšstats par latviešu leģionu. Un ja mēs tur nebūtu bijuši, tad tas varbūt ziņojums būtu krietni vien radikālāks vēl attiecībā uz Latvijas vēstures sāpīgākajiem jautājumiem. Iniciatīva par šādu pieminekļa izveidi nāca no Beļģiem, no tās pašas Zedelgemas pašvaldības, kas arī finansēja pusi no projekta summas. Otra pusi deva Latvijas okupācijas muzejs, piesaistot šim mērķim ziedotāju līdzekļus. Skulptūru izgatavoja latviešu tēlnieks Kristaps Gulbis. Gan okupācijas muzeja vadītāja, gan tēlnieks neslēp sašutumu par ekspertu atzinumā pausto ieteikumu pieminekli aizvākt. Atzinums mūsuprāt ignorē visu to, ko Latvijas valsts ir padarījis 30 gados, pētot kara noziegumus, holokausta noziegumus, godinot upuru piemiņu šeit Latvijā. Es savā ziņā esmu apjucis vai apmulsis, jo no pirms 3 gadiem to pieminekli uzstāda, un tad tie paši, kas viņi ir pasūtījuši un piedāvājuši to ideju, ka tādam piemineklim tur jābūt, viņi saka, nē, nu mēs tā pārdomājam, mēs tagad viņu tā kā ņemsim nost. Ja? Nu, tas neizklausās īsti tā nopietni. Zedelgemas pašvaldība gala lēmumu par pieminekļa likteni vēl nav pieņēmusi, taču tās nevēlēšanās saglabāt šo objektu pilsētā ir acīm redzama. Paskaidrojošā plāksne jau demontēta un brīvības laukums, kurā objekts atrodas, jau pārdēvēts atpakaļ agrākajā nosaukumā par Pirdenbilk, jeb zirgu pļau. Notikumiem zirgu pļavā rūpīgi seko arī Latvijas ārlietu ministrija. Vēstniecība nebija šī sadarbības projekta partners. Te pašā laikā, tā kā piemineklis un ir par ļoti būtisku Latvijas vēstures brīdi, neapšaubāmi vēstniecības ir vēstniecības pienākums sekot, kas tālāk notiek ar piemineku un to vēstniecību arī darīs. Tā kā es plānoju tuvākajā laikā Zedelgemā būt un runāt ar pilsētas vadību. Neoficiāli kā divi iespējamie risinājumu scenāriji izskanējuši pieminekļa pārvietošana no Zedelgemas centra uz kādu nomaļāku vietu Beļģijā vai arī tā nogādāšana mājās Latvijā. Ģirds Zvirbulis, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.